Šodien, 27. novembrī, visi Latvijas pedagogi streiko. Streikā piedalās 850 izglītības iestādes no visas Latvijas, tostarp arī Talsu novada skolas un pirmskolas izglītības iestādes. Šodien skola un bērndārs gaiteņi ir pavisam klusi, lai gan pedagogi atrodas savās darba vietās un būtu gatavi strādāt, ja kāds bērns ierastos izglītības iestādē. Talsu valsts ģimnāzijā puse no pedagogiem piedalās streikā. Daļa, kas streikā nepiedalās, vienalga atbalsta savus kolēģus un vēlas, lai notiktu izmaiņas izglītības jomā. Nu, šodien lielākā daļa Talsu valsts ģimnāzijas skolotāji ir pievienojušies Lizdas organizētajam brīdinājuma streikam, un līdz ar to mācības klasiskajā izpratnē tā kā skolā nenotiek. Mēs esam izsūtījuši ziņu vecākiem, skolēniem, esam teikuši, ka skola ir atvērta, skolēni drīkst skolā, protams, ierasties, un tie skolotāji, kas streikā nepiedalās, ir gatavi ar viņiem strādāt individuāli, ja ir nu, viņiem tāda vēlme. Jo skolā runājot, skolotāji arī nu, tā kā teica, ka šī reize arī solidaritātei, nu, ka viņi tā arī to uzskata. Skolēnu streika rezultātā neko nezaudēšot, jo darbs tiks turpināts jau pirmdien un katrs skolotājs šīs dienas neizdarīto darbu izdarīs. Tiks rasta iespēja nepalielinot slodzi stundu laikā konkrētās tēmas apgūt. Streika mērķis ir tās pašas divas prasības, kam skolotāji izsaka atbalstu. Tas ir, lai nu, tā kā ieplānotie 9 miljoni paliek sistēmā un tiek novirzīti, kā es teicu, jau pirmskolas pedagogiem. Tas ir arī atbalsta personālam un nu jā, par jauno modeli, protams, jā, lai šis jaunais modelis, ja viņš tiek ieviests, lai viņš tiek ieviests ar Lizdas izteiktajiem uzlabojumiem. Un protams, atbalsts augstākai izglītībai. Arī pirmsskolas izglītības iestādē Saulīti bērnu šodien nav. Lai gan, ja vecākiem nebūtu iespēja atstāt bērniņus mājās, droši varēja vest uz bērndārzu, jo viss personāls streika laikā atradās darba vietā. Jau iepriekš vecākiem tika ziņots, ka pedagogi piedalīsies brīdinājuma streikā. Rīts sākās ar to, kad skolotājs modri 7:00 bija darbā, lai tomēr sagaidītu, jo kāds no vecākiem ar bērnu ierodās. Un pulkstens 8:00 nāca otrā maiņa, un mēs savu darbu šodien nedarbu, mēs streiku un savu dzīvu bērndārzā šodien organizēsim. Tā, kad mēs darīsim tos darbiņus, ko ikdienā ar bērniem kopā nevaram paveikt. Tas būs vairāk pie darbs pie estētiskā noformējuma, pie gatavošanu no Ziemassvētkiem. Tas būs darbs, ko audzinātājs veic mājās, ko audzinātājs nespēja ikdienā kopā bērniem vienkārši tādām lietām pieķerties. Kā dzīst bērndārs vadītājs streiku atbalsta arī vecāku un ir ļoti pateicīgi par viņu sapratni. Par streika dienu visi pedagogi saņems algu, jo Talsu novada pašvaldība to atbalsta. Mēs gribam, lai īstenojās mūsu darba, ieguldītā darba rezultāts darba algā. Mēs gribam, lai saprot, ka mēs esam pedagogi ar augstākajām izglītībām, un mēs par to darbu gribam saņemt atbilstošu atalgojumu, jo pastāv uzskats, ka pirmskola ir tikai bērnu pieskatītāji un cik tad viņi daudz veic izglītojošo darbu. Mūsu izglītojošais darbs sākās ar to, kad mēs bērnu no rīta ieraugam, saņemam, sākās ar to, ka mēs palīdzam, mācam, attīstam ģerbšanās iemaņas, runas iemaņas, visu, kas notiek rotaļnodarbībās, visu, kas notiek pastaigās. Pastaigās ir dabas vērojums, pastaigās ir sporta aktivitātes, pastaigās ir attīstošas rotaļas, un skolotāji visu laiku ir darba procesā. Nav pirmskolas iestādē tā, kad ir brīdis, kad skolotāji vienkārši skatās uz bērniem. Pedagogi cer, ka streika rezultātā tiks uzsāktas pārmaiņas izglītības sistēmā, ka tiks sakārtots jaunais modelis, un pedagogi par savu darbu saņems atbilstošu atalgojumu. Baiba Demberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija.